Pat pēc 25 gadiem laulībā var piedzīvot brīdi, kad pārņem sajūta, viņš mani vairs nemīl. Un varbūt arī tā, ka vīrs var justies vairs nevienam nevajadzīgs. Varbūt tad, kad paliek pavisam grūti, labākais, ko izdarīt, ir doties mācīties. Velga un Andris Gailīši ir izgājuši veselus 6 laulāto kursus, lai gan sākumā šķitis, ka tie ir pilnīgi bezjēdzīgi. Izgājuši cauri savām krīzēm pēc 41 gada laulībā, paši šobrīd sevi sauc par 2 meža balodīšiem. Skatāmies! Nu ko, labs vakars, Andri un Velga. Esam ciemos pie jums Cēsu pusē, ļoti skaistā nomaļā vietā. Paldies par uzņemšanu. Prieks šeit būt. Un jau patīkami bija iepazīties un dzirdēt jūsu stāstus. Man ļoti patīk jūsu mājoklis. Un nu pat uzzināju arī, ka jums pat mājās ir kasešu magnetofons. Lielākā daļa mūsu klausītājas pieļauj, pat nezinu, kas tas tāds ir. Bet tas uzreiz man parāda to, ka te būs nopietnas pieredzes stāsts. Un nopietnas pieredzes, tas ir, ja runājam ciparos, pagājušais gads jums bija rubīna kāzas, tie ir 40, un šogad 41 gads laulībā. Ļoti skaisti. 3 izaudzināti, jau palaisti no ligzdas bērni. Tas ir kaut kas interesants arī, un zinu arī, ka esat bagātinājuši savu laulību pieredzi ar laulību kursu, gan apmeklējumiem, gan vadīšanu. Man jautājums pirmais būtu tāds, ja es tagad būtu ieradies pie jums, nu nevis mums tas gods 15, nu pat nosvinējām, bet ja es ierastos, piemēram, pusgadu nodzīvojis laulībā, un prasītu jums, kas ir tas zelta padoms, kas ir palīdzējis jums, kas varētu palīdzēt man un mums? Es domāju, ka laulība vajadzētu turēt Dievu centrā, attiecībās un būt dzīvot vienprātībā. Jo, teiksim, ja nav vienprātības, tu nekas arī nevar nesanākt, tur var kļūdīties, un tāpēc jālūdz, lai Dievs ir centrā, lai var tos attiecības, to vienprātību uzturēt. Es domāju, ka tā ir ļoti, ļoti liela izredzētība sievai, un droši vien, ka vīram, lai viņš pats par sevi saka, kad, nu, kad mēs saprotam šai ziņā viens otru, un man ir zinām pāri, vai arī, kur ir vecāki un bērni, kuri nav vienoti šajā jautājumā. Un mums ir ļoti viegli. Mēs varam visu darīt kopā to, ko mēs, piemēram, kaut vai palūkties. Un bieži vien mums bērni atsūta WhatsAppā ziņu, lūdziet par mani, man tur eksāmens ir, vai man kāda svarīga saruna. Un tad mēs ejam un daram to. Nu tā. Tā kā es domāju, ka tas mums palīdz piepildīt to, ko Dievs grib, bet arī būt kopā. Jo es zinu, ka daudzi kautrējās kopā lūgt. Un tā ir ļoti intīma lieta. Ja var kopā lūgt, tad tas jau ir ļoti, ļoti tuvi cilvēki. Tā es domāju. Jā. Laulības centrā jābūt Dievam. Dievs, vienprātība. Jā. Jā, lūkšana un kopā lūkšana. Jā, izsēši, ja... Nē, nu, protams, tur mums ir tā no rītiem, teiksim, katram savu stundu, tad mēs tur no rīta mēs kopā lūkšanu. Mums ir tā iegājies tagad, ka mēs lūdzam Luteru lūkšanu. Ir rīta, ir vakara. Un tad mēs kopā atnākam, palūdzamies, un tad kāds pa savu savās lūkšanās, ko saka. Nu, kā jūs Belgi teica, kad vajadzības liela, tad mēs, protams, ir lūdzamies kopā. Un kādreiz vienkārši tāpat, kad vajag palūkties, tad ir. Tad mēs arī tā lūdzamies. Bet jums ir 41 gads laulībā šogad. Un jā, kā jau Rihards teica, mums ir 15, un mēs skatāmies uz jums, un mēs vienprātībā sakam, mēs arī tā gribam. Mēs arī gribam tik skaisti turpināt dzīvot un sagaidīt tādu skaistu lielu ciparu vienprātībā. Bet tomēr tas ir jāmācās. Kas mums ir jādara
mums, kā pārim, ko jūs ieteiktu, kā mēs varam iemācīties to vienprātību? Es domāju, ka pirmais ir noteikti lūkšanas, jo tā ir grūti pateikt, vai ne, būsim vienprātība, mēs tos būsim, tā, vai ne, jā. Ja Dievs nebūs starp mums, ar mums nekas tur nesanāks. Tad jābūt ir abiem, jāgrib abiem, ir vēlmēm jābūt. Mm-hmm. Man ir tāda pieredze, kad, ko es gribētu teikt visiem, kas tikai klausītos, kā nevajag es teikties. Mums arī ir bijušas krīzes. Un mēs arī esam, tajā laulības vidū ir bijuši ļoti grūti brīži. Un tad, protams, kad liekas viss, nu vairs neko negribās, viss ir vienalga un tas viss ir jāizbeidz. Bet kas ir galvenais? Neko nedarīt. Nu, patiešām, cilvēki vienkārši aiznes laulības šķiršanas pieteikumu uz tiesu vai pie notāra, un tas viss sāk griezties, un viņi izšķirās. Jo neviens jau nav tik gudrs, lai kādreiz arī atsauc vai samierinās, bet lielāko tiesu arī tad izšķirās tie cilvēki. Bet ko es esmu pieredzējusi, ka nevajag darīt neko, neko. Vienkārši neko nedarīt un gaidīt, nu, ja Dievs gribēs, tad jau kaut kas notiks. Un tā dzīvot. Ir ļoti grūti tā dzīvot, bet izturēt neko nedarīt. Cilvēkiem gribas pieņemt kaut kādas lēmumus un ātri kaut ko izdarīt. Ā, viņš man tā, nu tad sveiki. Emocijās tikai rīkoties. Viņa man tā, nu tad uzredzēšanos. Bet, nu, tiešām neko nedarīt. Un, nu, mums ir tā pieredze, ka Dievs nokārto. Viņš izdara pa savam tā, kā viņš grib. Un šobrīd, un ja to iztur un izdzīvo, tad pat tiešām vecumdienās dabūn tos labumus, ko dabūn laulātie. Jo jaunībā jau nav laiks. Ir bērni, ir darbs. Ir nauda, ir māja jāceļ, ir nu, viska, nu, ļoti grūti jauniem cilvēkiem ir. Bet tā kā mēs tagad pensijā, tad mums ir ļoti viegli abiem diviem dzīvot kopā. Bet viegli ir atskatoties uz tiem daudziem gadiem. Nē, tagad. Nu, protams, mēs šādi tādā, ot, mēs tur kļūdījāmies, Mums bija krīze, ļoti dziļa krīze pie mums. Bet mums, paldies Dievam, bija vecā ģertūrdē, bija laulības kurs. Mēs abi divi vienprātībā aizgājām uz laulības kursu, un tur mums parādīja mūsu kļūdas. Cik jums bija jau, saucamies, stāžs laulībā to laiku? Stāžs, cik varēja būt 25, 30, kaut kur tai posmā bija. Mm-hmm. Un tā krīze, tas bija tas, kas lika... Jā. Nu, lika meklēt risinājumu kaut kā. To mēs nu, izdlēmām, ka, teiksim, neizgribēju šķirties, ne viņi, bet mums gribējām, bet sapratām, ka tas nebūtu prāta dabas meklējām izējumu. Tad mēs aizgājām uz laulības kursu, un tas mums palīdzēja. Bet tas laulības kurs, es saku, tad, kad tu cilvēks sēd un gaidi, vai nu būs tā šķiršanās, vai nu kaut kas mainīsies, un tad tu nolem, ka tu izmantos visu, kas tev nāks priekšā, un tad mums beigšņi piedāvā laulāto kursu. Un tad mēs domājam, nu kāds tur laulāto kursu? Nu, tur tā kā sēdēs pie galdiņiem un tāds kā randiņš. Ko gan mēs tur atrisināsim? Nu, man nemaz negribas uz viņu skatīties. Nu, es negribu, bet es esmu nolēmas, ka es darīšu visu, kas nāks priekšā. Un tagad nu, ir lūk šis te, ka jāiet ir. Un mēs paklausībā ejam, un tas deva rezultātus. Tas ir tiešām ir viens, ir, ka neko nevajag tādā situācijā darīt pašiem, un pieņemt visu, kas nāks priekšā, visi tie notikumi, visur piedalīties, visu atbalstīt, visā būt, un tād nāk tas risinājums. Mēs jau paši īsti neko neesam izdarījuši tādu. Es uzskatu, ka mēs neesam tur kaut ko lielu gudru darījuši. Jūs laulāto kursu esat divas vai trīs reizes izgājuši? Jā, jo pēc tās pirmās mēs aizgājām uz vienu kursu, bet tam pēc
nākošā gadā gājam otrreiz. Tur jau kaut kā savādāk, jau mēs to visu uzņēmām, kā saka. Un tad mēs gājām vēl trešo reizi. Tad mēs gājām kalpot. Un tad mēs pieteicāmies kalpot, kur atkal mēs dzirdējām visu to. Un tā mēs esam kaut kādu sešas reizes bijuši. Tas ir no pirmā laulāto kursa līdz trešajam ir cik liels laika nogrieznis? Nu, tur... Man liekas, ka vai nebija pusgads? Pusgads varbūt. Pusgads notika kaut kāda transformācija jūsu arī attiecībās, kad, nu, ja es pareizi sapratu, 25 gadījums ir kopdzīves, un stāvoklis ir tāds, ka negribas vienam uz otru pat skatīties, bet kaut kā jūs tomēr izdomājāt un sarunājāt, kad neiet pamēģinam aizējumus kursu, lai cik viņš izklausās bezjēdzīgs un nevajadzīgs. Man interesanti ir tas, ka sākumā tas likās, ja es pareizi sapratu, bezjēdzīgi. Jā, tas ir, jā tas tā ir, bija. Tam ir jāpārkāp pār, jā. Tas ir ļoti vajadzīgs. Tas tikai tāda tas paklausība ir, tas bija. Ir, jā, tas ir paklausība, tas ir, tam ir jāpatiek pār, nu, pirmās divas nodarbības varbūt, bet tas ir svētīgi, tas ir vajadzīgs. Mm-hmm. Teiksim, ja laulātiem kaut kādas problēmas ir, vai ne, teiksim, atāce, ir tādas lietas, ka nezin, ko darīt. Viens draugs saka tādu padomu, viens saka tādu, pat saputroties. Ai ir iespēja aiziet uz laulāto kursu, tur ir tās programmas katra nodarbība, vai ne? Tur sarunas, tur attiecības, teiksim, ar vecākiem, ar katru vēl bija jau tas tik sen bija. Es, piemēram, tur iemācījos klausīties vīru. Tur bija tā, kad divi runā, un tur kas tur bija lupatiņa vai salvete bija rokās. Un... kas grib runāt, tas paceļ salveti, un tad, kad viņam tā salveti ir pacelta, tad otram jātur mute ciet un jāklausās. Un es... Vairāk salveti bija pie viņas. To es iemācījos, ka tad, kad viņš gribēja teikt, tā salveti ir, un tad man vienkārši bija jāklusē, jo parasti jau viņš taktiski klusē. Nu jā, parasti jau tas runā, kas vairāk māk runāt. Andri, ko darīt, kad abi paceļ salveti? Izkaujās un runā kā. Nu, nē, tas... Nu, jā, bet... Nu, kāds ir, protams, droši. Viņam vairāk runājās. Es vairāk klusēju, protams. Es tāds klusētais. Nu, šovakar varbūt es vairāk runājās. Bet, teiksim, tas, kas daudz runā, viņš neļauj izteikties tam, tad maz runā. Viņš grib teikt, viņš, nu labi, sevišķi vēl cieņos, nu, mīļotā, iebākal tam kaut kādu tomēr tāds uzņemīgāks ir, nu kā lai pasaka, nu tāds, nu tāds krūtāks, vai ne, un viņš, nu labi. Es arī no sākuma tāds biju, vai ne, šievi sāk runāt, šievi klusēt. Es esmu klusētājs, es neesmu liels runātājs, man patīk klausīties. Kādreiz ir tā, ka nelaiž, bet neļauj izteikties tas cilvēks. Viņš neiz, tad neļauj man runāt, nu labi, lai paliek pie manis. Bet atkal tas ir jāsaprot. Tad, kad viņš, piemēram, runājās Rīgā ar kaimiņu pār sētai, viņš tā runājās, nu, pilnīgi neapklusinājās. Mēs runājam par makšķerēšanu. Un tad es sāku domāt, bet kāpēc ar viņu viņš runā un ar mani un nē? Un ir šis jautājums, var rasties, un tad es sapratu, ka viņš vienkārši ļauj man runāt. Tātad man ir jāklusē, un tad viņš runās. Un tā arī izrādījās ir. Jā. Ai, jābūt ļoti gudram, bet tāpēc... Tāpēc ir Dievs, tāpēc ir vienprātība, un tāpēc... no Dievam jābūt laulības centrā, tur nekā. Jā. Citādi, ja tur būs kaut kas cits, nauda, jeb kaut kas cits būs laulības centrā. Kas novada līdz tam, ka jūs vairs negribējāt viens uz otru skatīties? Grūti pateikt. Grūti pateikt tagad. Tas jau arī viss tas tā ikdiena, un tad man sākās slimības, arī infarkts sākās, man bija infarkts, un tad es jūtu nekam nevajadzīgs, un man, protams, gribēja palīdzēt, atbalstīt, es saku, nu, ko tu maisies, es pats tikšu galā, nekā parasti veķis, nu, veķis, tas tikšu pats galā savam problēmu, ko tu sievieti, bet, nu, tā tas kaut kad aizgāja, diezgan traģiski tā aizgāja, bet mēs, kā saka, izkāpām no tās bedres, abi kopā
protams, es izkāpu no bedres, viņa man palīdzēja. Bet Velga, jūs tā kā nemitīgi tā kā atgrūdāt, ka es pats, jā, bija tāda, nu, tas ir, un tad ar otru reizi, tad jau arī bija tā, kad es nekam neesmu vajadzīgs, un ko es tāds kroplis, un man bija vēzis, man izgriez vēzis, un tad arī tur, paldies Dievam, man bija ģimene, kas atbalstīja. Arī jau bija tāds tāds moments, vai nekad liekat man mierest jūs un es traicīgi, bet, nu, bet viņi uzstāja, nekā nebija, nekur tur nepaliks. Nē, ir tā, kad mēs jaunībā esam ļoti vareni visu pašu izdarīt, un ir sevišķi vīrieši, kaut gan sievietes arī, un tad viņš bija tāds, kas... Un mēs ļoti tā pasaulīgi dzīvojām. Mums bija projekti tādi, māja tur jāceļ un, un manta jākrāj un, un tās un jābrauc pārzemēm un, un jā, jābūt visādās ballēs. Un mums bija ļoti, ļoti aktīva tāda dzīve. Mēs bijām jautri, mums bija ļoti daudz draugi un mums bija ļoti interesanti, bet mēs tiešām... dzīvojām tā, nu, nu tā, kā, tā kā saka, kad dzīvo tā, lai nebūtu jānožēlo, ka tu esi dzīvojis. Nu tāda, tāda mums tā. Izmanto visu. Visu, tiešām visu. Kā nu, pēdējā diena. Es nezinu, ko es varētu pateikt, ko mēs, mēs tiešām dzīvojām jautru, labu, piepildītu, pasaulīgu dzīvi. Kā latvieši saka ar pilnu krūti. Jā. Meties jā. Nu, lūk, un arī šeit uz laukiem, kad mēs atbraucām, tad te bija darbi, darbi, darbi. Vīrs tur pļāva un ārā, un es atkal tur kaplēju un stādīju, un, un visu mēs tur raudzējām, un, un var, ne, nu, ļoti strādājām. Un tad vienā reizē man vīrs atbrauca no tālās pļāvas ar traktoru, viņš teica, man spiež krūtīs, un man ļoti, ļoti sāp, un, un viņš tur tā kā atgūlās. Un es teicu, kas tev ir, vai jāsauc ātrien? Nē, nav, bet nu tāds pavisam. Un interesanti, kādi mēs bijām, man bija kotletes atceptas, un viņš... Kotletes bija garšīgas. Toreiz jau ar infarktu, viņš iet garām tai pannai, un, un, un ēd to kotleti. Mēs bijām dūšīgi, abi divi, viņš arī bija dūšīgs, un es biju dūšīgi. Nē, es biju muskuļots. Jā, un, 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 un lūk, šis te, šī te ēšana, tas bija galvenais. Un tik tiešām tad atbrauca ātrie, un... un, un iztaisīt to, kas tas bija kardiogrāma, ja, un, un viņam konstatēja infarktu. Un viņa aizved uz reanimāciju. Un, un tas bija ļoti slikti. Tur viņam gāja ļoti bēdīgi reanimācijā. Un es arī pārdzīvoju. Un, un ar to arī tad viss sākās, jo nu, tajās, no tās slimnīcas viņš atgriezās. Viņam bija jābrauc uz... līgatni uz rehabilitāciju, un viņš bija ļoti untumains, un viņam vajag atsevišķi istabu, un, un tie visi tur tādi veci veči, un, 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 un es arī tāds pats. Un es uzskatu, ka tas bija par iemeslu, tāpēc, kad viņš vairs man uzmanību nepievērsa, un tikai domāja par sevi, un par to, kā viņš jūtās, un es paliku nemīlēta. Viņš man, es teicu, tu man nemīli vairs, viņš teica, es tev mīlu, un es dzirdu, ka saka, es tev mīlu, bet es jūtu, ka nemīlu. Nemīlu un nemīlu. Un tā tas sākās, un, un tad arvien tālāk, un arvien tālāk, un, un zinat, ar ko tas beidzās, kad vīrs nemīlu sievu. Sieva paliek vienaldzīga, un ja es tiešām sākumā, nu, uzbāzos un pārmetu un strīdējos un pieprasīju savu, es visām savām meitu draudzenēm un draudzenēm saku, un vīriem ir sevišķi, viņu vīriem, viņi saka, viņas man pārmet kaut ko, es saku, priecājieties, ka viņas kaut ko jums pārmet, es zinu pēc savas pieredzes. Ja vairs neko nepārmet, tā tad ir vienalga, un tā bija ar mani. Man palika vienalga.
Bet tajā pusē arī bija tā sajūta, ka es sapratu, ka es neesmu nevienam beidzīgs. Jā, viņš jūtās, jā. Ka viņu nevar tādu jā. Mīlēt. Labi, pastāstīt, jā. Jā, tā tas ir. Tas ir tā nav labi. Tagad es to zinu, ka tā nav laba sajūta. Tā ir, jo, teiksim, tu taču biji tu varens. Tu visu varēji, tas gājām koku zaļēt, visu ko darīt. Tagad es neko nedrīkstu darīt. Profesija jums jā, arī bija. Jā, man es gadu nestrādāju, man bija zilās labs tajā laikā. Bet pastāstiet, kas jūs pēc profesijas? Es autovadītājs, lugundzēsējs, glābējs, skaitījos. Mm. Un tur darbā man arī teiks, o, tu nevar vairs tā strādāt. Mm. Un tad es gāju pie augstākas priekšniecības, teicu, nu pārtaisiet man, kā es, lai es varu strādāt līdz pensijas. Un tu vienkārši šofers man uztaisīja, autovadītājs. Ne? Nu un tad... Jo tev bija tā izdienas pensija, viņam jā. Bija ļoti, bet viņam tiešām priekšniecība ļāva jā, man nostrādāt līdz izdienas pensijai. Cik tur bija kādi 2-3 gadi? 4 gadi. Bet no mūža darba, kur tu esi visu laiku bijis ārkārtīgi augstas tādas intensitātes un spriedzes apstākļus, tu esi glābis. Smagās situācijās. Nu jā, es esmu piedalījies tajās. Jā, cilvēks, tu pēkšņi, tev ir jāmeklē kaut kādu alternatīvu, vispār, vai tu paliktu darbā, jā. Jā, aiziet pa veselību, nu tas vienkārši nebija izdevīgi, vai ne, tajā jā. Laikā. Un kā jau teicu, ka tā jau periodā jūties viens, teiksim, tu esi, es jūtos nekam nevajadzīgs. Jo es nedrīkstēju neko darīt, neko smagu celt, neko. Es viss man tik aizliegts, viss smagie darbi. Jā, bija no veikala, ka mēs nācām, jā. Tad es viņa nesu gāja maisas. Ar diviem maisiņiem es kaut kur riņķī gāju apkārt. Viņam bija kauns un gudvārds man arī kauns, jo cilvēki dīvaini skatījās uz mums. Rekā nabaga sievietē jā. Jānes maisi un viņš iet bez... Nu, tādu nosodījumu. No, tas ir riktīgi sit pa vīrišķību. Nu, tas ir tā sit, un tad, nu jā, nu, tu vienkārši jūties nevajadzīgs. Un sākumā arī tu nedrīkstēji braukt, es braucu. Jā, tūrs, kas brauc. Vispār viņam... Es jau no bērna kājas jau braucu no, ar mašīnu. Tā, nu, tās ir lielas pārmaiņas. No, jā, un Andri, tagad atskatoties uz šo dzīves epizodi. Jā. Man bija interesanti dzirdēt priecājieties sievas un sievietes un dāmas. Nē, nepareizsakot vīri par to, jā. Ka jūsu sievas jums kaut ko pārmet. Tas nozīmē, ka viņām vēl rūp atskatoties tagad. Ko tu teiktu šīm sievām? Nu, es teiktu sievām nezaģējiet saviem vīriem. Nezaļ. Tajā brīdī jau to ir ne, grūti nu, atpazīt, vai nekā rūpes? Tas, teiksim, tādas lietas, vai nekā, teiksim, parasti jau, es tā uzskatu, ka varbūt citu savādāk domā, vai, teiksim, ja sieva kaut ko grib no vīra, viņa vienmēr dabūs. Tas sieva, bet sievietei tā ir tāda īpašiem nepacietība, viņa vajag tulīt tagad un daudz. Bet, nu, tas nāk, viss labais nāk, kā gaidīšu. Bet nākošu gadu krāna salabos ir tāda anikā. Nē, nu tās lietas, nē, nu teiksim, vēl vai, protams, vai būtu vairāk veltīt laiku divatā. Un kaut kur aizbraukt, kaut kur uz kaut kādas muižiņām, kaut kur, nu tā. Cik jūs gadījumā tas bija iespējams, jo jums abiem nopietnas profesijas? Un... Nē, nu mums... Pēc tās krīzes, tad mums sākās ļoti aktīva muižu epopēja. Mēs visādām braucām uz tādiem viesnamiem, uz vairāk uz tādu muižu. Tādām, nu tādu, veltīt laiku sev. Mums bija randiņš. Tas saka, mēs braucām uz randiņu. Un tad mēs tur izbaudījām visu, kas tur bija vajadzīgs. Vai ne? Tad laimīgi forši atgriežāmies apakaļ ikdienā. Bija tā, kad... Tad, kad es tad paliku vienaldzīgi, jā, es ļoti tiešām, es atzīstos, ka es tiešām viņu ļoti kontrolēju, vai tu zāles iedzēri, un vai tu šo, un tu nedrīkst to, un tu nedrīkst to. Un, protams, kad tas viņam nepatika, ka es auklējos ar viņu, bet godīgi pateikšu, man bija ārkārtīgi bail, kad būs atkal kāds infarkts, jo viņam ir divi bijuši infarkti, jā? Jā. Divi.
Un man šobrīd vēl, ja paliek slikti, man ļoti, ļoti baili ir. Bet es tagad jau cenšos... Man tas nepatīk. Tā kā, nu, es saprotu, ka nepatīk viņam, kad tā sieva ar viņu auklējās, bet ko viņa var darīt? Viņai bēl, kad būs atkal slikti. Un toreiz, jā, nu, jā, es viņam, nu, uzbāzos un kontrolēju un nu, tā nu, tāpēc, bija. Ka mīlējāt. Tāpēc, ka es mīlēju jā. Un tāpēc, ka man bija bēl viņu pazaudēt. Es negribēju piedzīvot to reanimācijā, kad viņš bija, tas bija briesmīgi. Labi, ka dēls bija man klāt un tad viņš atrada īstos vārdus. Bet tad ar to viņa to izvairīšanos no manis un tā, tas, kā viņš mani atraidīja visu laiku un dzina prom, jā, tad es paliku vienaldzīgi, pa īstam vienaldzīgi. Man bija viena auga, ko viņš dara. Es nedomāju par to kaut kādu nāvi vai kā, bet man bija viena auga. Un es vairāk neprasīju neko. Un tad viņš pēkšņi saprata, ka labi vairs nav. Tad viņš gāja pie mācītāju uz grēksūdzēm un runāja, ko darīt. Un tad pēkšņi viņš laikam kaut ko saprata, ka ātri kaut kas jādara. Un tad viņš man uzaicināja uz muižu, uz Dikļupīli. Uz Dikļupīli. Un tas man bija šoks, tāpēc, ka līdz tam es biju tā, kas visu organizēja. Nē, nu, man bija tas princips. Organizē lūdzu. Jā, dara tas, kam vajag. Man patika tāda izbrauciena. Un tad es organizēju, un tad viņš labprāt brauca. Viņam patika tie braucieni, un mums abiem patika. Bet man tas viss bija jāorganizē, un man kā sievietei ļoti tas nepatika. Bet tev labi izdevās. Man labi izdevās, un paldies. Un pēkšņi ir notika, jā, pēkšņi viņš mani uzaicina uz Dikļu pīli. Un... Tad tu nezināji, ka es tev uzaicinu uz Dikļu pīli. Tu beigās kā aizved, tad tu redzi saprast, nu, ka tu esi teicu, kaut kas tev redzīšu. Tad doties nezināmajā vēl papildus. Un es jau teicu, nu, tas bija tas periods, kad es tiešām biju nolēmusi nedarīt neko. Un ļauties visam, kas nāks priekšā. Un tagad šis brauciens, tu man negribas ar viņu nekur braukt. Jau bet labi, tādam, jā. Jā, brauc. Es taču nolēmu, kad es visu darīšu, kas būs. Un mēs aizbraucām, un es biju pilnīgi šokā. Man tiešām bija šoks. Es domāju, viņš un organizē un kaut ko dara. Varbūt, ka tad viņš mainījies ir. Varbūt, ka tiešām ir kaut kādas cerības. Nu, un es noticēju. Nu, tur atkal kaut kādi, tur bija tie visi soļi, es jau nevaru izstāstīt visu to mūsu dzīvi, bet katrā ziņā es nonācu pie secinājuma, kad ir laulībai iespējama otrā dzīve. Pirmā ir beigusies, un viņa pilnīgi noteikti beidzās. Visa tā mūsu jautrība un lielā pasaulīga dzīve mums beidzās, un beidzās ar krahu. Bet tad bija tāda pauze, un tad sākās otrā dzīve. Un tik forša tā otrā dzīve bija. Tiešām, viņš man visur, kur veda, aicināja. Mēs gājām uz tiem laulāto kursiem, un tur bija tā kā ļoti skaisti norganizēti randiņi mums jā, tādi. Uz iesveicas mācībām gājām. Gājām uz iesveicas mācību, sākām pievērsties baznīcē. Nu, vispār tas bija tik interesanti. Tagad sākās tāda, nu, tāda garīga dzīve. Bet vēl tā sajūta, ka tu esi nemīlēts un tu centies mīlestības vārdā, tu gribi darīt, tu tiec atstums. Tā sajūta viņa tā vienā brīdī pārgāja, vai tā palēnām nācās to urdošo tā kā iztīrīt no sevis, ka nē, es tam cilvēkam rūpu, un tad arī varbūt saskatījāt arī tos iemeslus, kāpēc vispār tas bija noticis. Iemeslus visus es redzēju, un es arī viņam teicu, un es centos to visu iestāstīt, ka tas ir laicīgi, un es esmu invalīts, un es esmu kroplis, un nevienam neesmu vajadzīgs, un es viņam stāstīju tā nav, tu man esi vajadzīgs, un bērniem, un muļķības, un cilvēki dzīvo, un reku tāda grāmata, reku tāda, un viss taču tā un tā, bet es neko nelīdzēju. Viņam bija galvā, ka viņš ir tagad pilnīgs nekam, kur tu man vēl... Šodien viņš man vēl saka, mīļā Velga, paldies, ka tu mani nepameti. Šodien viņš man to saka. Bet atbildot uz Viktorijas jautājumu, es gribu pateikt tā. Es pilnīgi skaidri zinu.
trešdienas viņu vēl mīlēju, centos, pārmetu, pieprasīju, un ceturtdienu vairāk nemīlēju. Viss. Nu, kā piemērs. Nevis tā, ka bija kāda konkrēta trešdiena, vai kā piemērs. Un kurā nedēļas dienā atgriezās mīlestība? Tas pamazām bija. Tas gan bija pamazām. Tas bija pamazām. Es, tas bija ļoti pamazām. Visas tās muižiņas, visi tie pasākumi, visas tās mācības, ko mums mācīja, tas bija ļoti pamazām. Tas bija, jā, protams, piedot pārtraukt. Atceries, tas bija apšu ciemā, tas bija. Kad tad mēs aizbraucām, viņš atkal bija norganizējis apšu ciemu, un tas bija tā, kad es... No rīta vienkārši gulēju vēl gultā, tad puspamodusies un pēkšņi viņš pienāca, nometās uz ceļa pie gultas. Cik romantiski. Un deva man grēdzentiņu pirkstā tādu sadarināšanās un teica, vai tu kļūsi otrais par manu sievu. Kaut gan mēs nebijām izšķīrušies. O, es to kapraudēšos. Es arī. Un es... Turamies. Un tajā brīdī tiešām tad es arī sapratu, kad, nu, kad un es teicu, jā. Un tad mums bija, atceries, Ģertrūdē bija, tad mums bija tā laulības nostiprināšana vēlreiz mācītājs, tad mēs tur, nu, tā kā nostiprinājām to laulību vēlreiz. Jā. Nevis apracējāties otrais, bet nostiprinājāt to savu ceļu. Mēs, nu, tas dod kaut ko tādu, vai tā ir tāda ārējā zīme? Ko es domāju, ka dod. Tas dod. Tas ir tāds, nu, tas tāds kaut kādu... Jo es esmu dzirdējusi, ka pār tā darama tas īpašlietas. Tas stimuli, tas dod, teiksim. Tomēr altā priekšā, tas tu jau redzi, tu jūti to savu to cilvēku blakus, saka, bet līdz šim, līdz altāram es atnācu. Tu jūti to viņu, un tu jūti, ka viņi tev blakas ir, un ka tev viņu vēl vajadzīgi būs, ir un vēl būs. Bet arī tas, kad mēs laulājāmies jauni, kad mēs bijām, nu mēs esam baznīcā laulāt. Es tepat cēsīs, caur melno, caur otru pusi. Jā, jā, mums bija tādi kristīgi vedēji, un viņi noorganizēja ar cēs veco mācītāju, kad nu, no tām blakus durvīm mēs tur ieiesam klusiņām, kamēr viesi aizbrauc te patās uz man krustējuši čūni, jau tur gaidīt mūs, tikmēr mūs salaulāja. Bet tas bija savādāk, nu, liekti laulāties, laulājamies, bet kad jau iet to nostiprināšanu, tas ir, jā, tas ir pavisam kaut kas. Tas to uzlikt treknu punktu uz i. Jūs prāt, tā laulības nostiprināšana būtu vērtīga arī pāriem, kuri nepiedzīvo, nu, tajā brīdī varbūt tāds dziļas krīzes vai tieši tiem, kas ir izgājuši kaut kādai savai ielajai cauri. Jūs ieteiktu jeb ikvienam pārim, piemēram, pēc kaut kādiem 20-25 gadiem? Es domāju, ka jā. Nu, es ja domāju, tā nav izlikšanās, tad jā. Es domāju, tā, tas ir jāgrib. Abiem. Abiem jāgrib. Tas nav, teiksim, tā modas pēc, o, tie bija es, mēs arī. Bet tas ir jāgrib, tas ir sirdī jājūt, ka ļoti vajadzība ir pēc tā. Piemēram, man ir tāds sapnis, nu, mums bija Rubīna kāzes, kuras arī mēs atzīmējām, uz bērni uzsauca amatciemā, nu, tādu viesu namu ar visu bērnu, mums to bija saorganizējuši un... Tas mums abiem bija šoreiz pārsteigums, tur bija rožu, sirdis bija un tā, viss tā ļoti skaisti. Bet mēs neko negribējām svinēt un mēs tā kā nesvinam. Bet man ir tāds sapnis, ka, piemēram, ja mēs nodzīvosim līdz tiem 50 gadiem un Dievs dos, man gribētu sākal baznīcā to nostiprināt. Mm. Man ļoti, kā tādiem jā. Arī sabiedrībā un apkārtējiem parādīja to kā tādu zīmi, ka tā mīlestība ir... Jā, tuvākos draugus un tā arī, nu tāda, nu kā Bībelē ir teikts, Dievam patīk, ka cilvēks svin visādas svētkus. Notikumus, svētkus. Jā. Un jā, mums vēl kāds laiciņš ir, ja Dievs dos un mēs nodzīvosim līdz tiem 50 gadiem, es noteikti, kaut gan nu visādi var būt, bet šodien es saku, kad es gribētu. Tu? Es jau viešu tulīt. Nu, lūdzu tā, jā. Kas bija tās atziņas būtiskākās laulību laulāto kursā? Jā, pirmajā reizē. Jā, pirmajā reizē bija... Tur bija tomēr 25 gadi. Jā, tas, kad nesarunājās.
teiksim, ka cilvēki pāri nesarunājās. Nu, no sākuma, protams, tur šī viena tā kā putniņa vai nebēs pašā sākumā, pēc tam jau paliek tā, ka nesarunājās cilvēki savā starpā laulātie vai ne. Tad ir neizsaka savus vēlmes, savus vajadzības, turi sevī vai ne, kad nav atklāti pēc otru vai ne. Vai teiksim, ja man kaut kas nepatīk, saka uzreiz, tu atkal mēli, teiksim, tur mēlo kaut ko, nu tas arī neder iekš. Varbūt, kad par to nesarunāšanos, tas jau ir, šodien arī tā līdzīgi ir. Nu, piemēram, viņš man uzaicina uz Valentīna dienas krodziņu, uz restorānu pusdienās. Nu, mēs, piemēram, nosēžamies un tad parasti, lai nav tas klusums, mēs norunājam, kad mēs par kaut ko runāsimies. Un mēs Jā. Tad arī norunājam, ko tad Jā. Mēs varam runāties. Jā. Nu, piemēram, nu, nezinu, piemēram, atcerēsimies, kā mēs iepazināmies, kā tur tas un tas bija. Un tad mēs aizbraucam tajā, un tad tur pasūtam ēdienu, un tad mēs arī par to runājamies. Mēs atceramies, un mums izrādās ir ļoti daudz, ko runāties. Nu, es gribu teikt to, kad mēs tur iemācījāmies, kad ir, nu nezinu, jānorunā, ka runāsies. Jūs iepriekš vienojaties, par ko jums būs sākotnējā saruna, aizbraucot randiņā. Tā kā randiņā arī ko bieži. Jo bieži ir tā, kad, nu piemēram, arī, kad... Es nezinu, vai ir visiem tā, bet nu, mēs taču runājamies ikdienā. Mm-hmm. Tagad pēkšņi mēs esam tajā pusdienās kopā. Nu, tad ko tad mēs tikai ēdīsim un skatīsimies uz citiem? Nu, un mēs... izskatīsies, kā kārtīgs laulāts pāris. Jā, vai nu, tā kā... Kurš nesarunājās. Nē, parasti jau mājās runā, nu, ko darīsim, ko staisīsim, ko strādāsim, kur brauksim. Vai ne? Atteiksim, lai nosēsties viens otram pretī vai ne, teiksim, tur pie laba ēdiena, pie laba vīna glāze, teiksim, un atcerēties, kā gājas, kādas kļūdas pielaist, to jau tā ikdienā to nerisina, teiksim, teiksim, randiņos, tur var izrunāties no sirds patiks vai ne, pavisam. Man patīk, kad patīk. Mēs tad, un tie ir interesanti izrādāt. Un es domāju, ka, teiksim, arī, ja, teiksim, ja ir sakrājās kaut kas tāds runājums, tad jābrauc noteikti randiņā. Tur var izrunāt. Jā. Un otra lieta, ko es personīgi tur nu, iemācījos to, ko arī Andris saka, kad ir jāpasaka. Bet šeit es gribu pateikt tā, kad vīriešiem parasti nav ko teikt. Viņi mīl, vismaz mans vīrs mīl, nu, ieiet savā, nu, tajā mūsu istabā un, nu, kaut ko tur, ja viņam kaut kas sāp, tad viņš cieš viens, ja viņam kaut kāda doma, tad viņš to domā, un, nu, tā, viņš negrib īpaši dalīties, bet man, piemēram, ja man kaut kas sāp, es gribu, lai viņš man nāk patur roku, lai viņš man pamierina. Bet ko darīt mums sievām, ka tas vīrs ieiet tajā nu, alā? Nu, lūk, nevajag viņu traucēt. Ko to tas jācep? Nē, kāpēc kotletes? Tad... Vai nāk ārā? Nu, kāpēc, lai viņš nāk ārā? Cik tas vīrs tur ilgi sēdies? Es gribēs iznākt. Trešā lieta, ka nevajag viņu aiztikt, jo viņš ir savādāks. Nu, lai viņš tur sēž, es, piemēram, taisu savas bildes vai rakstu savus tos rakstiņus vai kaut ko nodarbojos. Bet ko es gribēju teikt par to pateikšanu, ir tā, ka... Un es pati esmu tāda. Es gaidu, lai viņš uzmin, ko man vajag. Bet viņš nevar uzminēt. Viņš ir tikai cilvēks, nopietni. Dievs var uzminēt, bet viņš nevar uzminēt. Un tad ir... Nu... Andri, jums arī nav šādas spējas atrastījušās par šiem gadiem. Nē, tas ir dažreiz brīnuma notiek, ka teiksim, es... Dažreiz... Ko tu gribi? Ko tu gribi? Un tad ir tas, tā ko es iemācījos, kad ir jāapsaka skaidru un gaiši. Es gribu, lai tu man atnes augstu dvieli, piemēram, uz pieres uzliec. Man tagad galva sāp, man ir nu, tādas krīzes brīži, ja, kad man ir slikti. Un tad viņš skraida uztraucies un neko nedara. Un es domāju, tik bieži man atkārtojās tas, jā, nu, tu joprojām nezini, kas tev jādara.
Un viņš nezina. Un tad es vienkārši zinu, ka man ir jāpasaka, lūdzu, atnes man to augsto dvielu. Jā, viņš tūlīt iet un izdara. Bet jāpasaka. Nevis jāguļ un jādomā, nu kā viņš var nezināt, ka man to vajag? Kā viņš to var nezināt? Man uzreiz ir jautājums. Ir svarīgi pateikt arī, ka jums neko nevajag tajā brīdī. Nu, proti, teiksim, galva sāp, man tajā mirklī viss ir. Andris, kā teicā, skraida apkārt uztraucies, ka kaut ko vajag, bet īsti nevar saprast, ko. Bet tajā brīdī konkrēti viss ir. Sievietei? Jā. Viņai nekad nav. Nekad nav. Viņai vienmēr viss kaut ko vajag. Es nezinu par citām, viss es atsaucu savu jautājumu. Man nekad nav tā, ka man neko nevajag. Man vienmēr vajag kaut, lai viņš pasēž blakus tad. Nē, tāda situācija nav. Ko es sākumā domāju, kad viņš, kad mans vīrs nemāk runāt. Jo, sākumā? Laulības sākumā? Jā, nu tāpēc, ka viņš ir vienkārši cilvēks. Viņš ir tiešām vienkārši cilvēks. Un tad man likās, nu, kad es māku runāt, un tad es vienmēr centos kaut ko pirmā runāt, bet tagad, kad mēs esam nometnēs, vai kaut kādos pasākumos, vai kaut kādas spēles ir. Un viņš tiešām tā dara, viņš grib noklausīties, ko es saku. Bet es tagad esmu tik gudra, kad es saku vienmēr, lai viņš pirmais. To neierakstu. Lai viņš pirmais runā. Un ziniet, ko viņš visādas gudrības pasaka, man pilnīgi muta vaļā. Tā kā, nu tā ir. Īstenībā viņiem ir ko teikt, vienkārši viņi... Mēs jums ļaujam joprojām pirmām izteikt. Jā, tieši tā. Dāmām priekšroku. Jā, dāmām priekšā. Te nebūs nekāds zviedru variants. Jā, tā kā tagad viņš runā pirmais, vai viņš pirmais saka lūkšanu, un tad es. Un tiešām citreiz man nav ko piebilst. Bet sievai arī jābūt tai gudrībai tos tā saskatīt un tad atļaut tam vīram, jo nu, var jau būt tā, ka sieva vienmēr ir pirmā un vienmēr, ja viņa jūt, ka viņa, nezinu, skaļāka vai tā, viņa arī tad izvēlās tā dominētajā laulībā, viņa izvēlās, ja jāsaka, tad es pirmā runāšu, ja jāceļ tos, tad es teikšu tos. Jā, bet tad viņa ir zaudētāja, viņa jo viņa neko nedzird. Viņa, taču mēs varam gudrāki palikt tikai tad, kad klausamies, ja mēs runājam, mēs jau neko nedzirdam. Un ja es gribu arī kaut ko iegūt, tad es labāk paklausos. Un to jau es tā kā priekš sevis daru. Tāda. Jā. Un to laikam var izdarīt tikai divatā esot. Nu, kā minimums. Klausīties. Jā. Nu, jā. Jā, ir arī citreiz tā. Tagad pat, kad mēs jūs gaidījām, es biju tāda mazliet satraukusies. A, viņš mierīgi tur skatās savā tur internetā, un es saku, tu nemaz neuztraucies, viņš saka, nē, bet es redzu, ka tu uztraucies. Es saku, nu nav tā, ka es uztraucos, bet es jūtu tādu spiedienu kaut kādu. Un tad es atgūlos viņam blakus, un tad viņš teica, ko es tu varu palīdzēt, vai kā tu teici, ko tev atnest vai kaut ko, un es teicu, nu parunājies ar mani. Un viņš sāka runāties par to mūsu tezē braucienu, par Franciju. Un es tiešām sāku klausīties un aizdomājos, tā kā ir labi, ja vīrietim dod vārdu. Jā, es uztraucos par braucienu. Ko tu uztraucies? Tu brauc svētceļojumā. Kas tur ir notikt svētceļojumā? Nekas, tikai labs. Vai jūs piekrītat abi, ka tiešām ir tās lietas, šīs te izmaiņas arī sevī, kuras var sasniegt tikai esot laulībā un tikai izejot cauri un līdz galam un kopā. Jo, ja tu paliec viens, tad varbūt tu vari arī kaut ko neiemācīties šajā dzīvē. Jūs piekrītat tam? Bet nav mums tāda pieredze. Nē, nu mēs varam spriest par to, teiksim, es pēc sevis, kā saka, vienam ir grūti no viens puses. No otrs pustīt, kā jau viņš ir brīvs, viņš var arī ko grib, bet vienam ir grūti. Teiksim, es negribētu viens būt, vai ne? Man vajag sev cilvēku blakus, vai ne? Nu, kaut to vismaz uz ko padusmoties, ja parunāties, ja paskatīties, kā viņš tur čučup saldi blakus, vai ne?
Bet vajag jau arī bišķi atpūsties vienam no otru. Tagad, piemēram, es teicu, viņš ļoti sajūsminājās par Tezē. Un mēs abi nevaram braukt, par cik mums suņi ir. Mums nav kur viņus atstāt, kam tik ilgi uz nedēļu vairāk. Un es domāju, nu labi, es upurēšos viņa dēļ, lai būtu, lai viņš brauc, es saku, Andri. Nu, Daci mums brauc, tā kā viņa viena brauks tad. Es saku, nu, brauc tad Dacē līdzi. Nu, tā ir jūs meita. Tā ir meita, jā. Viņa teica, es braukšu vienu pati, tad, ja neviens nebrauc ar mani, es braukšu vienu pati. Un es saku, nu, Andri brauc ar viņu kopā. Un viņš saka, es negribu. Es saku, kā tu negribi? Tu tik ļoti gribēji. Es ar tevi gribēju. Es saku, nu, bet tagad tu var braukt ar Daci. Nē, es labāk mājās palikšu. Nu, pēc brīža mēs braucām mašīnā, es pie sevis domāju, es gan gribētu braukt, es viņam saku, a tu neko neteiktu, ja es brauktu? Brauc! Es atpūtīšos no tevis! Es tā domāju, tā nu gan? Nē, ir tā, teiksim, ir tādies tāds moments, kad tu, teiksim, nu, kādu dienu gribas pabūt vienam. Un tas ir normāli. Un tas ir normāli, tas pat tev vajadzīgs ir. Tu var savās domās kaut kur būt, vai ne tev nav jādalās, ne, ka tu esi viens. Vai pēc tam atkal satiktos. Man jau atkal tā pieredze ir, vai ne, teiksim, vienu dienu pa daudz, pa maz, divus pa daudz, vai ne, kā saka, vai ne, es jau... Teiksim, no rīta viņa aizmaca, vakarē es jau domāju, nu, kur viņa, kā viņa tur klājās. Jau sāku gaidīt, kad tad atkal būs. Un tas, kad viņš tā pasacīja, nu, tā muļķīgi pareizi, tā taču neviens nesaka. Labāk būtu paklusējis, bet viņš gudīgs cilvēks saka, kas uz sirds. Un tad tā sievai jāsaprot, ka tas jau nav, kad viņš nemīl mani, vienkārši viņš tiešām grib padzīvot viens pats to vienu nedēļu, nu, forši. Vai noilgoties. Nu, tas tomēr laulībai nāk pa labu, kad noilgojas un jau tiecās pēc viņa. Nē, nu esam izgājuši tām visām slimībām, visam tam cauri, nu, tas nav, tūties, tas, jā, bet kā es teicu, ir tā otrā dzīve, goda vārds, ticiet tai otrai dzīvei, ja kas. Ļoti laba doma. Ja kas noteikti, tāpēc, kad ir, es esmu to... pārliecināt 100%, ja cilvēks gaida un neko nedara un atsaucās tikai to, kas nāk, ko Dievs, viņš vienkārši nokārto, ka ir otrā dzīve, ir otrā. Faktiski ir trešā, tagad mums ir trešā, ka mēs atnācām uz laukiem dzīvot. Darbs ir aizmirsies, bērnu audzināšana aizmirsusies, visa pilsēta aizmirsusies, mēs tagad pa jaunam atkal visu iekārtojam un dzīvojam. Jā. Un mazāk klausēties padomās. Bērnu aiziešana nebija ietekmējošais faktors vēl kaut kādai krīzei? Nē, nu mēs jau pārāk tā viņiem cecukājāmies. Nu viņi nekur īsti nav aizgājuši. Viņi ir, nē, nu tādā ziņā, ka mēs aizgājām no viņiem. Visa dzīve ir parunāt bērniem un tad saprot, ka paši pazaudējuši sevi un viens otru pazaudējuši pa ceļam. Un tad ir tāds opā, ko nu? Nu, nē, es domāju, ka viņi ir apmierināti, ka mēs aizgājām uz laukiem. Bet jums tas nebija? Nē, mēs vienkārši pieņemam lēmumu, ko mēs viņus te mocīsim, ko mēs viņu maisīsimies viņu dzīvē. Viņi paši pietiekoši lielu cilvēku dzīvojot tālāk, mēs aizgājām tur. Jā, bet es saprotu, ka jautājums par to, kā mēs jūtamies. Es pateikšu tā, mēs kā es labi, varu. Es labi jūtos. Tu labi jūties, es arī labi jūtos. Jo īstenībā kaut kā mums tā teorija bija tāda, kad bērni kaut kad aizies. Un mēs dzīvojam divatā, nu tā kā viens priekš otra. Un tā ir vienmēr bijis, kad... Nu, ka mēs esam svarīgākie viens otram, un bērni tas ir citi pieauguši cilvēki, un viņiem ir jāiet. Mēs nekad neesam tā pieķērušies bērniem. Un vēl mums ir diezgan viegli, jo viņi atkal visu laiku mūsu uzmeklē. Mums nav tā, ka mēs divi vecīši, tā kā tur filmās rāda. Aizmirsti, un tad tur raksta vēstules, un bērni nenāk un nebrauc, un ai. Mums tā nav. Viņi visu laiku WhatsAppā bildes sūta vai sveicienus zvana un interesējās. Un,
Es jau smējos, es viņai saku tā, neviens nezin, laikam labi viņiem ir. Mums, piemēram, kad mums tā krīze bija, tad mana vecākā meita, viņa teica, es lūkšu par jums, un es teicu, lūdzu, nē. Kas vēl nebūs? Nu, nav, mums viss ir izjucis, un tur nav vairs neko, mums nav nekādas tuvības, nekas mums nav, viņa teica, es vienalga lūkšu par jums. Un tad jūs redzēsiet, ka jūs tā kā divi balodīši dzīvosiet, es teicu, nu jā, nu, protams. Un viņa tiešām lūdzās, un tagad mēs dzīvojam, ka divi meža balodi. Rodziņā saķērušies pa savām cēsīm vai bubinamies vai kaut ko, un viņa teica, būtu es zinājis, es trikt traki nebūtu lūgusies. Nu, kas ar jums ir? Jūs paldies tiešām? Jūsu meitai! Jā, nu tā, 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 tā arī ir lūkšanas, lūkšanas, un viņam bija tas vēzis atklāts, un tad es pastāstīju meitenēm, un tad meitenes apziņoja visus savus te Z draugus pa visu pasauli. Visa pasauli lūdzās. Tak viņam viss labi izgrieza un ir vesels un brīnišķīgi dzīvojam. Tā lūk. Slāvu Dievam. Jā. Man ir jautājums tāds, es atsaukšos uz vienu savu draugu, kurš jau sen man šo uzdev. Viņš tikai grib arī mūsu vecumā un grib ieskatīties nedaudz nākotnē. Nu, kā viņš saka, neizskatāmies vairs tādi, kādi izskatījāmies pie altāra. Jautājums, kā saglabāt skaistumu viens otra acīs? Vai kā palikt otra acīs skaistiem? Kāds jūsu noslēpums? Nu, tā tad ir... Vai, bļāvēns. Labs jautājums. Es nezinu, tas ir it kā, protams, mēs tā skatījāmies tās kasetes un tās vecās, nu tur, cik tur mums 40 gadi bija tad, no forši jauni skaisti, bet tagad nekas jau nav mainījis, mums ir tās sirmās galvas, bišķiņ vairāk tās grūmas, nekas jau nav mainījis, nu. Neizskatā, bet sirds jau tā pat, mē valoģi jau tā pat, domas jau par to otru cilvēku tās pašas, tā mīlestība tā pat, viņa jau nevēl stiprāk. Bet man liekas, ka mēs neredzam to, kādu mēs esam. Mēs skatāmies ar citām acīm. Nu, man liekas, mans vīrs skaists. Kaut gan es apzinos, ka varbūt nē, bet man viņš liekas skaists. Un es pilnīgi 100% zinu, ka viņš arī domā, ka es esmu skaista. Tā kā mēs skatāmies, jā, ar citām acīm. Mm-hmm. Un tas sanāk ar visiem šiem gadiem, mēs vienkārši paliekam skaisti viens otru. Jā, ja mēs esam kopā, mēs esam skaisti, mēs neredzam to nesmukumu. Varbūt citi redz, bet mēs neredzam. Un mums nav svarīgi, ko citi redz un domā. Jā, tas... Arī, jo ir svarīgi, ka mēs viens otram esam. Nē, nu tur kāds saka, es piemēram sāku, nu, vairs nekrāsoju matus, tad man teica, nu, ko tu tādu baltu, nu, tev labāk bija krāsota mati. Es prasīju vīram, vīrs saka, nē, tev ir ļoti skaisti tādi balti mati. Un man nebija vienalga, ko tie citi saka, bet man bija ļoti svarīgi, ka viņš teica, ka es esmu smuka. Un tā es pieradu, un beigās viss ir ļoti labi. Nu jā, ja tā krāsošana tur tā... Cik ilgi cīnīsies nu, jā, cik tev? Ilgi cīnīsies, jo tie sirmi jau lienārā. Es saku, nu beidz, nu nekrās un būs sirmi tā kā es. Un, tā, ir, un tā ir rota jā, šajā tas ir, teiksim, kā tur bija vēl rakstīts, tas godājot sirmās galvas. Kā tur bija kaut kas līdzīgs tur bija. Mums ir milzīgi, milzīgi pateicība jums par to, ka jūs ļāvāt ielūkoties savos tādā ātrajā pārskrējienā, savos 40 laulības gados. Un mēs ticam, ka ja mēs vēl šeit turpinātu sēdēt, mēs varētu arī visu nakti sēdēt. Un jums būtu stāsti no gan kā audzināt jūs trīs bērnus, gan kā piedzīvot varbūt vēl dažādas citas izaicinājumus. Bet manuprāt, tas, ko mēs dzirdējām, mūs vispirms tas ļoti, ļoti sveitīja un stiprināja. Paldies jums! Un es esmu pārliecināta, ka tie, kas mūs skatīsies, kas mūs klausīsies, teiks to pašu, un paldies jums, ka mēs drīkstējām šodien būt šajā cēspusē. Cik interesanti, jūs cēsīs salaulājāties, jums 41 gada, un šobrīd jūs šajā pusē dzīvojat. Esat, kā saka, apmetušies un devušies prom no lielpilsētas, un šeit atraduši savu to mierostu. Paldies jums! Lai jūsu piemērs kalpo
paudzei. Un laimīga, lai ir laulība jūsējā un katra, kas skatās līdz mūža galam. Līdz mūža galam. Paldies jums arī. Paldies jums. Jā.